Re, viss ēters ir te! Un tas gan nebija vienīgais brāzmu postījums, cieta neskaitāmi reklāmu stendi, nolausti zari un koki, noplēsti jumti vai to daļas. Un ciets arī viens no Rīgas centrāltirgus paviljoniem, bet plašāk par šīs dienas vētras postījumiem Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Pēdējo gadu stiprākais pūtiens šodien reģistrēts daudziet Latvijā. Rīgā stiprākais vējš šeit Daugavgrīvā pirmīt bija 27 metri sekundē, šobrīd varētu būt arī vairāk. Arī jūrā cēlies ūdens līmenis un mols šobrīd ir zem ūdens. Vējš tāds, ka varētu cilvēku aizpūši. Ir tā reize, kad es esmu priecīgs par katru savu rezerves kilogramu. Kamēr daži izbaudīja dabas stihiju, ugunsdzēsējiem glābējiem nācās steigties no viena izsaukuma uz nākamo. Līdz pulksten 3 pēcpusdienā glābēji jau bija novērsuši vairāk nekā 100 vētras radītu bīstamu situāciju. Galvenokārt tie ir bijuši Kurzemē, rīta pusē. Atsevišķi izsaukumi ir arī Zemgalē bijuši, bet lielākā daļā izsaukumi tomēr ir Rīgā. Un arī šobrīd kolēģi strādā vairākās izsaukumu vietās. Lielākoties izsaukumi ir par vētras bojātiem jumta segumiem un nogāstiem kokiem, kas rada apdraudējumu garām gājējiem vai traucē satiksmi. Daļēji bez jumta seguma palicis arī centrāltirgus sakņu paviljons. Fiksēti arī neskaitāmi mazāki vēja nedarbi. Laime nelaimē, vismaz līdz šim brīdim nav ziņu, ka vētras dēļ būtu cietuši cilvēki. Zaudējumi ir tikai materiāls dabas, kritušie koki skāvuši automašīnas un divos gadījumos uzkrituši uz mājām. Arī uz Svetlanas kundzes mājas Beberbeķu ielā. Gribēju aiziet uz verandu, skatos, kā koks nogāzās. Sanervozējos, tas rudenī akal bija kļava koks uz māju. Tagad vade sabojāti, televizors nestrādā. Jumts sabojāts, caurumi jumtam ir. Šobrīd vētra pamazām norimst, bet Latvijas televīzijas laikaziņa redaktors Tomas Brīcis norāda, arī nākamajās dienās vēl varam sagaidīt pa kādam spēcīgākam pūtienam. Vējaini būs vēl arī nakts, piekrasti 23 naktī būs. Un rītdien arī diezgan vējaini, bet nu ne ar tādām brāzmām, kas postījums nes. Un tad pirmdien nākamais bāziens. Nu, izskatās, ka kaut kas līdzīgs, bet varbūt, ka tomēr netik stiprs. Vēja radīto postījumu dēļ aptveni 3 līdz 4 tūkstoši sadals tīkla klientu šopēc pusdien saskārās ar elektroapgādes traucējumiem. Galvenokārt tas noticis valsts vidienē un dienvidu daļā, kur vētras spēks bija vislielākais. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kaujevskis, Ivo Veis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.